augstākā sajūta, kad man negribējās beigt sēdēt šeit. Ceļš pēdējais skaņdarbs bija tāds, lai viņš turpinās ilgi, ilgi un mūžīgi un manu visu dzīvi. Tā bija fantastiska sajūta, ko mēs ikdienā vismaz es tā nepiedzīvoju. Un man tas bija milzīgs garīgs baudījums, tāds vienkārši pārpasaulīgs baudījums. Kad tajā pelēkajā ikdienas plūsmā mēs šeit baznīcā varējām baudīt tādu brīnumu, kur gars, skaņa, prāts savienojās un paceļ pāri tam visam. Pāri prātam šī skaņa paceļ, un es domāju, tas saviņojums ir tāds, nu, ir daudz lietas, ko nevar izteikt. Kā nevar izteikt, kas ir jūtas, kā var izteikt jūtas. Nekad vārdi nevar izteikt to, ko mēs sajūtam sevišķi mūziku. Un es domāju, tas ir brīnums, ka cilvēki klausās nedzirdamas skaņas, nedzirdamā prātā un pārdzīvo netvaramas sajūtas. Un tieši tā sajūta, kurā dzīvo mūsu personība, ir varbūt tā nemateriālā vērtība, kuras ir pa maz. Es zinu to, kad jebkurā valstī ir cilvēki, kas ilgojas pēc šādas kvalitātes, kas ir neizbēgami daudz, vienkārši no kvalitātīvu piedāvāju. Es esmu godīgi, es negribu nevien apvainot, bet tik kvalitātīvu piedāvājumu, kur mūzika, dvēsele, garīgums ir kopā, es nebiju dzirdējis. Es jau šo pēdējo skaņdarbu vēl tiem zemē laikam, ja es atceros. Es domāju, ka ir jāpiedāvā, jo nu, kas saka, kā arī Bībelē bija teicis, ka tas, man liekas, ka tas pļaujamais ļoti daudz, nav kas pļauj. Tad Jāņu uzdevums, Jāņu Lūsēnu un tā, nu, daudz citu talantu uzdevums ir ģenerēt šo piedāvājumu. Un vienmēr atradīsies, nu, tie, kas salido šādu, uz šādām frekvencēm. Un tāpat nav konkurence, jo nevien pasaules, varbūt profānā pasaules daļa varbūt nejūt tādas sajūtas, kaut arī viņam arī patīk daba un skaņas, bet lai klausītos, nu, tur ūdens pilienos un lai klausītos kokos un zālēs un ziedos, nu, tur jābūt ir garīga izmācinātībai, un tas ir dvēseles vecums. Un tas nav tā, ka uz zemes būtu viss dvēseles vecs. Un tas ir normāli, ka tā proporcija ir tieši tā, ka pienā. Jā. Tā piena tauka proporcija, ka tiesim, ūdens ir 95%, bet tie tauki pienā ir būtu 5%. Un apmēram tā arī ir pasaules civilizācija, nu, populācijā, kad ir 4% cilvēki, 5 un tie ir miljoni. Un Latvijā tāda varētu būt desmitiem tūkstošiem, kam tā būtu šī garīgā degviela, šī mazliet pārskaņošanās no tās primitīvās rutīnas, redzēt pasauli ar tādu meditāciju acīm.